Es esmu Žanete, un es esmu Miķeļa mamma. Un Miķels ir ļoti, ļoti īpašs puika, jo par viņu es varu tikai domāt, ja viņš dzīvo debesīs. Tādi ir vēl apmēram 3000 bērni Latvijā gadā, kuri mums zūd vai nu grūtniecības laikā vai drīz pēc piedzimšanas. Bērna nāve tiešām ir visbriesmīgākā pieredze cilvēka dzīvē, bet es gribu teikt, ka šis mazais aizgājējs ienes arī ļoti, ļoti lielu gaismu. Un viņš var kļūt par mūsu personības pārmaiņu, transformācijas labāko skolotāju. Un tas ir noticis arī ar mani. Miķēlis ir iedvesmojis man uz milzīgi lielām lietām. Šobrīd mainās likumdošana Latvijā attiecībā uz vecāku tiesībām, kam ir šādi bērniņi. Top vēl viens dvēseļu dārziņš, kur šos bērniņus apglabāt. Par to runā mediji, sabiedrība, tā vairs nav tabū tēma. Un ārsti mācās iejūtīgi attieksmi pret mums. Tas ir tas, kas šobrīd notiek, pateicoties Miķelim. Ja arī ar tevi tā ir gadījies, tad padomā, kā to pārvērst gaismā. Jo, un pārslēdz savu uzmanību no tā, kāpēc tas notika ar mani, uz to, kur tas mani var aizvest. Un aizvest tevi tas var ļoti, ļoti tālu. Paldies jums!